Latvijas 40. Atklātā matemātikas olimpiāde, 8. klases 5. uzdevums. Rūķītis ir iedomājies skaitļus x1, x2, x3 un x4. Katrs no tiem ir vai nu 0 vai 1. Ja rūķītim pajautā, kāds ir ītais skaitlis, kur i ir 1, 2, 3 vai 4 pēc izvēles, tad viņš pasaka x ītā vērtību. Pierādīt, ka ar trim jautājumiem pietiek, lai uzzinātu, vai virkne x1, x2, x3, x4 ir monotona. Skaitļu virkne x1, x2, x3, x4 ir monotona, ja tā ir neatbilstoša vai neaugoša. Tas ir x1 mazāks vienāds par x2, mazāks vienāds par x3, mazāks vienāds par x4, vai x1 lielāks vienāds par x2, lielāks vienāds par x3, lielāks vienāds par x4. Pirms risināt piebildīsim, ka mums ir pavisam iespējams uzdot 4 jautājumus, tātad par katru no mainīgajiem x1, x2, x3, x4. Ja mums būtu atļauts uzdot visus 4 jautājumus, tad to acīm redzot izdarīt var, tāpēc ka mēs vienkārši uzzinātu visu virknīti un paskatītos, vai viņa ir monotona vai nē. Un šajā uzdevumā pats galvenais ir jautājums, kā mēs varam no acīmredzamajiem 4 jautājumiem samazināt jautājumu skaitu uz 3 jautājumiem. Tas ir viena mainīgā vērtību nemaz neuzzināt un tik un tā saprast, vai virknīte ir monotona vai nē. Sākam risināt. Ja mums ir 4 mainīgi x1, x2, x3, x4 un katrs no tiem var pieņemt vērtības 0 vai 1, tad ir dažne dažādas kombinācijas. Te var būt 0, 0, 0, 0 vai 0, 0, 0, 1, 0, 0, 1, 0. Dažas no viņām nav monotonas, piemēram šī. Un tā tālāk uz priekšu, tie, kas ir mācījušies par divnieku skaitīšanas sistēmām, tie šo bildīti droši vien ir redzējuši, un pati pēdējā kombinācija ir visi 4 viennieki. Un šo kombināciju skaits pavisam ir 2x, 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 2, pavisam 16. Ja kāds vēlas, var izrakstīt visas un pārliecināties. Un no šīm kombinācijām dažas ir tādas, kurās ir monotonas. Piemēram, nedilstošās virknītes, visas nulles, 3 nulles un vieninieks vai 2 vieninieki. Atpakaļ lekt vairs uz nulli es nevaru, ja es esmu viennieku kaut kur ierakstījis. Un ir arī simetriskie gadījumi. Tātad 1, 1, 1, 1, 1, 1, 1, 0, 1, 1, 0, 0 un 1, 0, 0, 0. Tātad 8 gadījumi no 16 mums dēr. Un mums ar šiem trim jautājumiem ir jāsaprot, vai mēs esam iekļuvuši kādā no šiem gadījumiem vai arī kādā no tiem nemonotonajiem gadījumiem. Ieviesīsim tādu jēdzienu, definīciju. Neadaptīva stratēģija vispirms uzdod 3 jautājumus, vienmēr tos pašus, un pēc tam domā, vai virkne ir monotona vai nē. Un būs tāds apgalvojums, ka ar neadaptīvu stratēģiju 3 jautājumi nav pietiekami. To jūs varat aši pārliecināties, teiksim, jums ir 4 kartītes, un jūs pajautājat rūķītim par pirmajām 3. Un rūķītis jums pasaka 0, 0, 1. Tad tādā gadījumā 4. Kartīte ir obligāti jāpajautā, jo no viņas var būt atkarīgs, vai virknīte ir monotona vai nē. Gluži tāpat, ja jūs, piemēram, pajautāsiet 2, 3 un 4, rūķītis jums var pateikt 0, 0 un šeit arī 0. Atkal jūs redzēsiet, kā jums obligāti ir jāuzdod jautājums šeit. Te var būt gan 0, gan vieninieks un tās ir divas ļoti atšķirīgas situācijas. No šajienas secinājums, ka stratēģijai jābūt adaptīvai, ja tāda vispār eksistē, tas nozīmē, ka nākamie jautājumi ir atkarīgi no iepriekšējo jautājumu atbildēm. Nu un aplūkosim vienu šādu adaptīvu stratēģiju. Pieņemsim, es esmu pajautājis 1. un 3. Un šeit ir pavisam 4 dažādi gadījumi. Rūķītis var pateikt 0 un 0. Šajā gadījumā man nākamais jautājums ir jājautā par x2. Un ja viņš būs 0, tad es zinu, ka man ir monotona, neatkarīgi no 4. Kartītes vērtības. Un ja viņš atbildēs vieninieks, tad, protams, virkne nav monotona. Otrais gadījums. Ja rūķītis saka 0, 1. Šajā gadījumā mani ļoti interesēs 4. Kartīte. Tad mani interesēs, kas ir x4. Ja x4 ir vieninieks, tad ir monotona, neatkarīgi no x2. Un, ja x4 ir 0, tad nesanāks monotona. C gadījumā rūķītis pasaka 1 un 0, un šajā gadījumā es atkal prasu, cik ir x4. Ja
nulle, tad es zinu, ka monotona, ja vieninieks, tad nav monotona. Visbeidzot, ja rūķītis saka 1 un 1, tad prasu, cik ir x2. Un jūs varat pārliecināties, ka šāda stratēģija visos gadījumos ļaus noskaidrot atbildes.